Tātad mans bakalaura darbs bija par siltumsūkņu vadības kontrolieri. Un svarīgākā problēma šī tēmā bija uzrakstīt par siltumsensoru temperatūras precizitātes noteikšanu, kur ļoti svarīgi bija analogu ciparu pārveidotāju izšķirt spēju. Un lai to veiktu, un lai veiktu šos aprēķinus, bija nepieciešams veikt vairākas matemātiskas sarežģītas darbības, tā skaitā izmantot automātiskas, rakstīt programmu, lai aprēķinātu izejas vērtības no sprieguma dalītāja un lai varētu noskaidrot, kādas izšķirtspēja būs ieejošiem signālam analogu ciparu pārveidotājā. Tā skaitā, lai redzētu, kāds būs gala iznākums un ar kādu precizitāti varētu noteikt temperatūru. Šo problēmu atrisināju samērā veiksmīgi un ļoti ceru, ka bakalaura darbs jau novērtēts ar 10. Paldies Dievam un ceru, ka šis man noderēs nākotnē. Paldies! Yeah.